Tātad labdien, klātesošie! Patiesa gods man dalīties ar jums manā pieredzē. Ja Evi iepriekš pastāstīja, kā teikt, noglabāt vecumdienām, tad es pastāstīšu, kā to visu nepazaudēt. Mani sauc Ingris Valtiņš, un es esmu finanšu kapitalotīgas pārstāvis. Viens no komisijas darba mērķiem ir preventīvi aizsargāt ieguldītājus un informēt par krāpšanas riskiem un krāpšanu. Krāpšanas lietu izmeklēšana ir valsts policijas kompetencē. Man ir aptuveni 10 gadu pieredze tieši krāpšanas apkarošanas jomā. Esmu piedalījies un organizējis dažādas krāpšanas apkarošanas kampaņas un darba grupas, kā arī pašlaik piedalos valsts mēroga krāpšanas apkarošanas darba grupā kopā ar valsts policiju, lielākām Latvijas bankām un asociācijām. Uzskatu, ka mums ir izdevies paaugstināt iedzīvotāju finanšu pratību, kā arī ar kopīgiem spēkiem, esmu samazinājuši telefonu krāpniecības apjomus no 1 miljona eiro zaudējumiem mēnesī, kas bija pagājušajā gadā augustā, līdz 100 000 eiro mēnesī, kas aptuveni pašlaik. Šodien es jums pastāstīšu par to, kas ir krāpniecība un tās apmēriem Latvijā. Pastāstīšu par dažādiem krāpšanas veidiem un tipiskākiem krāpšanas stāstiem, kā arī par to, kāds izskatās tipiskākais cietušā profils. Kā arī kā atpazīt krāpniecību un pats galvenais, kā sevi pasargāt. Likumdevējs nav izstrādājis oficiālu krāpšanas definīciju, bet es uzskatu, ka krāpniecību var definēt tā, ka tas ir pasākuma kopums, kurā viltvārs uzdodas par kādu citu personu, lai no jums izkrāptu naudu. Pieņemsim, uzdodas par finanšu iestādēm, uzdodas par kontrolas iestādēm vai par jebkuru citu personu par vienu mērķi izkrāpt naudu. Tas, kas raksturo krāpniecību, veiktie maksājumi nav atgūstami. Un, principā, jūs neveicat ne reāls pirkums, ne reāls darījums. Viss, kā teikt, notiek bieži vien taisa saucamās demo versijās vai izdomātajās web lapās. Zvanu centri un naudas mūļi un offshore konti vai virtuālās valūtas konti liecina par to, ka tā ir organizētā noziedzība. Atšķirībā no nelicencētiem pakalpojumu sniedzējiem, krāpniecībā nav reāla pakalpojumu sniedzēja. Nelicencēta pakalpojumu sniedzēja gadījumā iespējams problēmu risināt vai palīdzēt, jo tad pakalpojumu sniedz reāls uzņēmums, kas atrodas citā valstī, bet kurš nav nokārtojis tiesības sniegt pakalpojumus Latvijā. Tā ir ļoti liela atšķirība. Šajā slaidā es iezīmēšu vairākas krāpšanas veids, bet detalizētāk tālāk apskatīsim tikai dažus, proti investīciju krāpšanu, telefonu krāpšanu un romantisko krāpšanu. Viltus SMS, e-pasti un internetu veikali vai PDF vai omnivus piegādātāji, kā arī datu atjaunošana aizdomīgi interesants saturs no drauga, kurā jāatver links, ja? Arī kāda sociāla viktorīna parasti liecina par to, ka tā ir datu vai jūsu karšu datu izvilināšana. Sliktākā gadījumā jums var izvilināt internetbankas piekļuvas datus vai Smart ID kodus, kā rezultātā jums vienkārši iztukšo jūsu bankas kontu vai karti. Laimes loterijā vai mantojums no Arābu Emirātiem ir palicis, kā teikt, tāds mazāk populārs, bet tik pa laikam arī ir kāds, kas iekrīt šajos slazdos un personas aizskaita, kā teikt, priekšapmaksas naudu, lai iegūst šīs summas, kuras, protams, viņi neiegūst. Kā jau minēju, lielākā aktualitāte ir viltu zvani no bankām, banku vārdām. Un tieši šādi krāpnieki ir aktivizējušies, kas zvana un lūdzu nosaukt bankas kartes vai internetbankas datus. Zagļi bieži vien cenšās uzdoties par bankas vai Smart ID pārstāvjiem, reizēm arī par uzraudzības iestādes pārstāvjiem. Krāpnieki izmanto visādas tehnoloģijas, lai principā viņi var piezvanīt no jebkura numura, arī no jūsu kaimiņa numura vai no jūsu bankas numura, uzdoties citu personu vārdā. Diemžēl bankas šādus numurus nevar bloķēt. Tāpēc ikvienam ir jābūt ļoti uzmanīgam. Attiecībā par viltus SMS vai e-pastiem, nereti krāpnieki izsūta bankas vārdā izziņas vai e-pastus ar internetu dažādām krāpniecības saitēm. Un, ja jūs tām uzspiežat, principā jūs tiek novirzīt uz viltus lapu, kurā jūs attiecīgi atkal ievadat savus sensitīvos datus, kas ir Smart ID kodi vai internetbankas piekļuvas kodi. Par viltus internetu veikliem, DPD vai Omnivām, krāpnieki bieži vien izveido arī viltus internetu veikalus ar visam atpazīstamiem zīmoliem, precēm, ar neticamām atlēdēm, lai jūs vienkārši ievilinātu slazdos. Iepērkot uz šādos veikalos, jūs aizskaitat naudu krāpniekam tieši uz kontu, bet, protams, jūs nekādu naudu arī nesaņemat.
Iespējams, arī esat dzirdējuši par DPD krāpniekiem, kur kāds pārdevējs kaut ko pārdod. Nosūta jums DPD linku, kurā jūs ievadat savus karšu datus, un pēc tam ar šiem datiem krāpnieki iztukšo jūsu kartus. Pašlaik ir ļoti populāri tie saucamie miljonu solītāji, jeb investīcija krāpniecība, kur noziedznieki izveidojuši viltus, sociālās lapas vai tīmekļa vietnes, kurās redzams grēzna dzīve, kaudzi naudas, un tādi arī ievilina šos cietušos personus pie sevis slazbos. Arī ir aktuāls tie saucamie pēkšņie laimesti, kur jums iekrīt e-pastā priecīga ziņa, ka jūs esat saņēmis miljonu, ja vai vinnējis lielu naudu loterijā, atliek vien samaksāt summu, lai jūs iegūtu šo naudu, un beigās jūs negūsiet ne šo laimesti, ne atpakaļ šo jūsu naudu. Un vērš uzmanību arī uz dažādām sociālām viktorīnām, kas bieži vien parādās Facebookos vai citos sociālos mēdījos, kur pieņemsim dažādi testi, kuros var noskaidrot kādam dzīvniekam vai filmas zvaigznē esat līdzīgs, un jūs tur ievadat iekšā datus, bet beigās šos datus aizsūtat krāpniekam, kuri vēlāk šos datus izmanto pret jums. Un viena arī no aktuālākām tēmām, kas pa brīžam parādās, ir tā saucamā romantiskā krāpšana, lai cik tas neizklausītos skaisti, bet šī krāpšanas mērķis ir tikai viens – iegūt jūsu uzticību romantiskajā ceļā un pēc tam līdzjūtības vai mīlestības vārdā izlīdzināt naudu no jums. Tā bija tā saucamā teorija. Es jums pašlaik pastāstīšu praktiskus piemērus, kā tas izskatās dzīvē. Pirmais stāsts būs par investīcijām. Tātad uzņēmējs Andris kādu dienu sociālos tīklos pamanīja reklāmu. Viegli un ātri nopelnība, bez riska nopelnība. Uz reklāmas bija zaudīts kungs tumšā uzlokā ar lielu grēznu māju fonā. Andris uzspieda uz linku un ievadīja savus datus un tālruņa numuru. Jau pēc vairākām stundām vakarā Andris saņēma zvanu no nepazīstama numura. Sergejs runāja krievu valodā un stādījās priekšā kā starptautiska brokeris pārstājis. Viņš minēja, ka viņam ir liels birojs Londonā un filiāles pa visu pasauli, kā ar viņu investīciju portfels ir vairāk miljonu eiro. Par to visu Andris varēja pārliecināties atsūtītājā tīmekļa vietnē, un tas principā sakrit ar to, ko stāstīja Andrejs. Sergejs. Sergejs arī minēja, ka viņam ir licence reģistrētā Ibizas starptautiskajā finanšu regulātorā, jo kā gad viņi bez licences varētu strādāt visā pasaulē tik daudz filiālē. Sergejs Andrim piedāvēja sākt pelnīt un savienoja Andra tirzniecības menedžeru Annu. Anna Andrim pastāstīja, kādas akcijas pašlaik iespējams nopirkt, investēt, lai pēc nedēļas jau pelnītu 70% no iemaksātās summas. Tika minēta tādi uzņēmumi kā Tesla, Microsoft, Apple, no principā, kas visiem zinām lielie uzņēmumi. Andris teica, ka viņš no investīcijām principā neko nesaprot, un viņš neesot drošs vai vēlas iesaistīties kādā darījumā. Kā rezultātā Andri piedāvāja Andrim investīciju kontu un palīdzēt investīciju veikšanu attēlinātā programmā Anydesk palīdzību. Andrim nekas nebūs jādara, visu kontrolēs Anna, kas ir profesionāla tirdzniecības speciālista. Anna ieteica Andrim sākt ar 500 eiro, jo tādu summu var sākt nopelnīt. Andris nodomāja, kāpēc gan nepamēģināt, un aizskaidrīja savu naudu no savu bankas kontu uz Annas norādīto uzņēmumu kontu. Uzņēmums bija Binance, kas ir virtuālās valodas pakalpojumu sniedzējs. Binance Anna izmanto, jo tas esot ātrāk, drošāk maksājumu, kā arī bankas neuzdodot liekas jautājumus par viektiem maksājumiem un pēļņu. Andris katru dienu sakoja savām investīcijām, kur pēc nedēļas jau bija nopelnījis 400 eiro. Anna un Andris sazinājās katru dienu izmantojot Skype un WhatsApp un stāstīja Andri par veiksmīgo investīciju un akciju kāpumu. Taču, ja Andris vēlas nopelnīt vairāk, tad jāiemaksā lielāku summu. Anna piedāvāja turpināt ar 5000 eiro. Un, ja Andris šādu ieguldījumu veiks, tad brokers iedos viņiem bonusā 2000. Andris bija redzējis, ka viss norit veiksmīgi, nolēma turpināt ieskaitot Binance 5000 un saņemot vēl bonusu. Pēc nedēļas Andris jau bija nopelnījis tūp pie 11000 eiro. Anna piedāvāja turpināt, bet, lai to darītu, jāpaaugstina likmes. Un ar augstākām likmēm vairs nestrādā Anna, bet strādā viņas galvenais priekšnieks Jurijs. Anna savienoja Andri ar Juriju, kas piedāvāja Andrim investēt jau 20000 eiro, kas ir aptuveni puse no pašreizējās pēļņas, par ko Andris iegūja bonusu 5000. Andris teica, ka viņam nav tik liels summas, bet ir tikai 10000, bet Jurijs teica, ka šādu izdarību garām laist nevar un palīdzēs Andrim nokārtot kredītu uz atlikušo summu. Jurijs palīdzēja Andrim nokārtot kredītu un pārskaita visu naudu uz Binance. Ar Andri turpināja sazināties Jurijs un stāstīja atkal par veiksmīgu investīciju un akciju kāpumu.
par šo laiku, jo Vandris bija nopelnījis to pie 40 tūkstošiem. Ļoti īsā brīdī tādu milzu naudu. Un viņš nolēma šo daļu naudas izņemt, lai sektu parādu. Bet tad pēkšņi viņš uzzināja, ka, lai naudu izņemt, ir jāmaksā brokerim 10% no peļņas. Andrim, protams, šādas naudas vairs nebija, un viņš atkal aizņēmās 4000, lai samaksātu un varētu izņemt naudu. Bet tad atkal uzzināja, ka jāmaksā par pārskaitījumu no ārvalstīm 5% un jāmaksā par apdrošināšanu vēl 7%. Nu, Andris bija tuvu izmaksām un vēlējās noskaidrot, vai brokers var tik liels summas prasīt par pārskaitījumiem, kas tā vispār par apdrošināšanu. Tad Andris vērsās pie komisijas, pie mums un uzzināja, ka šis uzņēmums ir tipiski krāpnieki. Un Andris principā bija zaudējis visu summu un policijas bankai vēl parādā 14 tūkstoši. Andris vērsās policijā un bija zaudējis visus savus uzkrājumus. Šī stāsts morāla principā morāla ir tāda, pirms investē, pārbaudi, kritiski izvērtē jebkuru informāciju. Otrais stāsts būs par Jāni un par telefonu. Jānis principā ir pieredzējis uzņēmējs, kas strādā kokapstrādes jomā. Viņa pakļautībā ir ap 100 darbiniekiem, kas izgatavo gan koka materiālus, gan gatavo mēbeles. Jāņa bīlēs parasti smaržo pēc svaigi zāģēt koku un reizēm arī pēc līmes. Jānis kā parasti iekārto savus grāmatības jautājumus savā kabinetā, kur bieži vien dēļ steigas, redzam, mēdz paēst arī brokastis jeb tostermais. Jānis bija iegrimis darbos, un kad pēkšņi blakus viņa ikdienas tostermaisē zvanīja telefons. Labdien, šeit jums zvanu bankas drošības pārstāvis Boris. Saruna notika krievu valodā. Boris bija ļoti steidzīgs un šķiet, ka par kaut ko noraizējies. Boris teica, ka es jums zvanu, lai painformētu, ka jūsu bankas kontā notiek aizdomīgas darbības. Kā rezultātā tā varētu būt krāpniecība. Jānis atbildēja, es pašlaik nekādas darbības kontā neveicu. Boris norādīja, tādā gadījumā tā tiešām ir krāpniecība, jo kontā tiek ieskaitītas nesaprotamas summas, kas visticamāk tiks aizskaitītas tālāk. Boris arī norādīja, ka šis varētu būt saistīts ar naudas atmazgāšanu, un lai Jānis arī pasagātu, tam ir jāveic darbības, kuras turpmāk minēs Boris. Vienlaiks Boris arī minēja, ka atbildība par iesaistīšanos naudas atmazgāšanā ir milzīga. Un ja Jānis lūdzu nesadarbosies, tad visa šī informācija tiks nodota tālāk policijai, un policija turpinās šo lietu risināt. Boris lūdzu Jānu sevi identificēt, nosaucot internetbankas IS kodu un personas kodu. Boris īpaši uzsvēra, ka nevajag nosaukt PIN kodu, lai tas paliek tikai Jāņa ziņā. Boris solīja atsūtīt Jānim no bankas pieprasījumus telefonu, un tam būs jāievada tikai PIN 1 no smart ID. Paiet kāds brīdis, Jānis ievadīja PIN kodu, attiecīgi saruna ar Boris turpinājās, kas Jānim norādīja, ka Boris ir veicis nepieciešamās darbības, lai naudu pasargātu un izpestīt Jānu no šīs naudas atmazgāšanas problēmām. Lai nauda būtu drošībā, Boris uz Jānim ievadīt vēl bankas apstiprinājumus. Sarunas beigās un tās pašas dienas vakarā Jānis sazinājās ar banku, lai uzzinātu par to, ko darīt tālāk, un kad tad atgūst naudu atpakaļ savā kontā, kas ir it kā pasargāt no bankas puses. Un tad pēkšņi Jānis uzzināja, ka banka nemaz nav Jānim zvanījusi, un ka Boris nemaz nav bankas darbinieks, un ka visa nauda, gan uzņēma nauda kontos ir principā izbusi. Šī stāsta morāla ir ietev zvana banka vai drošības dienests, neizpauda vai nestāst nekādus kodus vai savu sensitīvu informāciju. Kritiski ir jāizvērtē jebkuru informāciju, bet ja tu pats zvani uz banku, tad banka ir tiesīga tevi identificēt. Ja tev zvana, tad nē, ja tu zvani, tad jā. Nākamais stāsts, jau šeit principā būs divi stāsti. Viens pirmais stāsts būs par Elizabeti. Elizabete bija skaista jauna sieviete ap 40 gadiem. Elizabetei bija brūni, gari mati un sportisks augums, kuru viņa patika izaicināt dažādās sportiskās aktivitātēs, tādās kā stirnubuks, gari pārgājienu, draudzenim gar jūru. Elizabete bija nesen šķīrusies, viņiem bija divi pusaugu bērni. Kopumā dzīve bija salīdzinoši laba, ar labu stabiliem ienākumiem un dzīves vietu, izņemot dzīves draugu. Pēc draudziņa ieteikuma Elizabete pierakstījās ārvalstu iepazīšanās portālā Tinder, jo šeit uz vietas diezgan bezcerīgi kāda satika. Tinderī Elizabete satika Miku no Lielbritānijas. Miks bija profesionāls sporta masieris ar garu augumu spēcīgām rokām kājām masierim. Mikam dēļ sporta veidi bija daudz komandējumi līdz savai komandējumu sportistiem, kurus viņš apkalpoja. Arī pašlaik Miks atradās sporta nometnē Ēģiptē.
Reiz arī Miks bija precējies, bet bez nesadarības bija kādu laiku jau šķīries. Miks ar Elizabeti, kā teikt, viens otrā ieskatījās un sāk viens otram sūtīt dzīves stāsts, fotogrāfijas. Reiz Miks Elizabetei nosūta arī ziedus no vietējā veikala. Draudzība bija ilgi šādā veidā pāris mēnešus, līdz abi nolēma beidzot tikties Latvijā. Jo Miks nekad nav bijis Rīgā. Viss bija izrunāts līdz pēdējām niansēm, kad pēkšņi Miks paziņoja Elizabetei, ka brauciens uz Rīgu visticamāk būs jāatceļ, jo Ēģiptes muitas pārvalde ir arestējusi Mika mantas dēļ Ēģiptei aizliegtiem sporta medikamentiem, ko viņš pārvedājās līdzi. Kā rezultātā muita pieprasa naudu 7000 eiro. Miks arī norāda, ka viņam Ēģiptē nav šādas naudas, ka tā ir Lielbritānijā, kad viņš tiks mājās, viņš, protams, to naudu atdos. Elizabete labi gribēdam pārskaitīja visu naudu uz Mika norādīto kontu. Lai satiktos Rīgā. Pēkšņi tad viņa atkal saņēma no Mika ziņu, ka radušies jauni šķēršļi, lai Miks izbraukt no Ēģiptes, kas saistīts ar nenokārtoto vīzu un muitas darbinieku pieprasot atkal papildus 5000 pretējā gadījumā Mikam draudz cietumsots. Elizabete šādas naudas nebija, viņa aizņēmās no bankas, bet šo naudu pārskaitīja Miku. Norunātajā dienā Miks Rīgas lidostā, protams, neieradās. Elizabete ar Miku vairs nevarēja sazināties, kā arī komanda, kurā Miks norādīja, ka strādā, norādīja, ka Miks nekad šeit nav strādājis, un tā darbinieka viņam nav. Pēc laika arī tika izdzēsts profils Tinderī. Beigu beigās neticēdām tomēr Elizabete atzina, kad ir apkrāpta. Šī stāsta morāla ir tāda, ka pirms kādam skaitīt naudu, ir, kā teikt, vairāk kārtīgi jāpārbauda un kritiski jāizvērtē jebkura informācija. Ievērot, ka jūs ka šodienas auditorija ir skolotājiem pasniedzēji, un vienlaikus arī vecāki, es mums pastāstīšu vēl otru stāstu par diviem jauniešiem, kas ir saistīti ar romantisko krāpniecību. Sociālā tīklā Facebook iepazinās divi jaunieši, Tomas un Karlīna. Sarakst ilgi aptuveni divas nedēļas, līdz jaunieši nolēma satikties dzīvē. Viņi sevi pozicionē no turīgām ģimenēm, protams, ka pirmajā randiņā vēlas parādīt sevi no labākās puses, varbūt kulturālāko iespēju radīt, ja, kā rezultātā jaunieši bija nolēmuši iet uz teātri. Karlīna bija atradusi labas sēdvietas un Tomasam iegādāties biļetes, kuru apmaksa jauniešu saktu pēc tam uz pusēm. Un Tomas labu gribēdams palūdz mammai karti, jo Tomasam uz to brīdi nebija kabatas nauda. Un mamma iedeva, protams, savu karti, kuru datus Tomas ievedi atsūtīja linkā, lai iegādātos biļetes. Un tad man ir jautājums, kā jūs domājat, uz kādu izrādi jaunieši aizgāja? Jaunieši neaizgāja nav kādu izrādi, jo draudzīgā Karlīna bija Vildes profils, kas ar linka palīdzību nozaga Tomas mammas kāršu datus un iztukšoja visu kontu. Šī stāsta morāli ir tāda, ka principā arī jauniešu vidū notiek šāda veida krāpniecība, kā rezultātā esiet vērīgi un kritiski un principā arī sekojiet, kādus linkus un kādu informāciju izmanto jaunieši. Ir vēl tāds veids kā grābekļa princips. Tas saucamais otrais krāpšanas vilnis, ļoti pašlaik ļoti izplatīts, kas saistīts ar to, ka personas, kas iepriekš zaudējuši finanses līdzekļus, viņiem sazinās it kā finanšu iestāžu pārstāvi vai policijas pārstāvi vai kādu juridiskie biroji, kas piedāvā šo naudu atgūt. Un visbiežāk nauda ir it kā atrast virtuālās valūtas kontos vai šo krāpnieku kontos, kas tā aizturētu. Parasti arī norāda, ka uzraudzības iestāde vai krāpnieki ir aizturējuši šo naudu, un tieši nauda ir uz jūsu vārdu, un jūs esat identificēts. Kā rezultātā šie labvēļi grib šo naudu jums atdot. Ja cietušais izrāda interesi un iedod savus datus, tad krāpnieks savu naudu tuvāko dienu laiku pārskaitīt uz jūsu kontu. Bet tad pēkšņi izrādās, ka nav tik vienkārši, par pārskaitījumu tiek maksāta prasīta komisijas maksa 10-15%, ja, un pēc tam atkal parādās citas maksas par glabāšanu, par apdrošināšanu un viss tas iepriekšējais stāsts. Un principā, ja jūs šo naudu arī pārskaitat, tad jūs arī to atrasto naudu nesaņemat, jo tā viss ir krāpniecība. Būtībā šie visi ir būtībā šīs uzraudzības iestādes vai valsts policija vai juridiskie biroji, kas ir uzdevušies, ja, tie principā visi ir krāpnieki. Un šī stāsta morāla ir, ka iestāžu vai bankas pārstāvi nezvan iedzīvotājiem un nekādā veidā nepiedāvā atgūt šādu naudu. Un arī šeit ir visa informācija jāizvērtē kritiski. Šeit jums īsti pastāstīšu par krāpniecības apmēru, kāds ir bijis 2001. Gadā. Pēc četru lielāku banku datiem investīcija krāpšanā ir izkrāpta
vidēji mēnesī tika izkrāpta aptuveni 200 līdz 500 tūkstoši eiro, kas ir milzīga nauda. Un 2021. gadā tika izkrāpta 4,5 miljoni, bet telefonu krāpniecības gadījumā, kā redz, 6 miljoni eiro. Ir bijuši 1281 investīcija krāpšanas gadījums, bet, kā redzams no statistikas, tad gadījumi, kurus bankām izdevies novērst, bijuši vairāk, bet summas mazākas, jo nenovērstajās gadījumos cietušās personas nepaspēja aizskaitīt naudu vairāk kārtīgi. Līdzīga situācija arī ir telefonu krāpniecības gadījumā. Arī nozīmīga summa ir cita veida krāpniecībā, bet šeit ir augstāks gadījumu skaits, bet mazāks summas, ko personas zaudē. Saucamajos romanas krāpniecībos, tad šeit ļoti līdzīga situācija, ka investīcija krāpniecībā šeit ir laika nobīde no personas, kad personas tiek ievilināts šeit lazdos, un tas prasa ievāku laiku. Kopā ir izkrāpta aptuveni 11 miljonu eiro, kas ir milzīga nauda, manuprāt. Šeit ļoti īsi pastāstīšu par agrīno informāciju, kas tieši saistīta ar tendenci un par gadījumu skaitiem. Salīdzinājumā šī gada februāri, kas bija 0, un pagājušajā gada augustu. Ja mēs skatāmies par zvaniem, tad šogad februāri bijuši 76 zvani pret pagājušajā gada 900 zvaniem. Ja, tas ir milzīgs skaits. Investīcija krāpšana, ir, kā minēja, visu laiku ir diezgan augstā līmenī. Tas ir aptuveni 23, 28, 30 gadījumu mēnesī, un kas ir tiešām augsts skaitlis. Jo investīcija krāpšanās bieži vien izskaita augstākas summas. Tagad mazliet par investīciju krāpšanas profilu. Tātad vecums kreisajā malā vertikālos atspuļos personas vecums, bet apakšā horizontālā krāpšanas skaits. Vidējais investīciju krāpšanas schēmā cietušais personu vecums ir 53 gadi, un visbiežāk šādas tipa krāpšanas tiek apkrāptas personas no 45, no 40 līdz 50 gadiem un no 60 līdz 70 gadiem. Protams, ir arī atsevišķi izņēmumi. Un telefonu krāpniecības gadījumā, tad šeit vecuma nogrieznis ir mazliet savādāks, jo tas sākās no 30 gadiem un visaugstākā smaila ir 50-60 gadu slieksnī. Ja šeit īsi varam pieskārties arī par šīm pārskaitīto summu apmēriem pa vecuma grupām, tad redzam, ka pelēkā krāsa ir 100 tūkstošiem, bet gaiša zilā ir zem 20 tūkstošiem un vispārējais ir kaut kur pa vidu. Ja? Gados vecāki cilvēki virs 80 gadiem bieži ieguldu schēmās zemākas summas, bet vidēji vislielākās summas ieguldu 30 līdz 40 un 50 līdz 60 gadu. Ja? Un diezgan līdzīgas situācijas arī telefonu krāpniem gadījumos tikai summas nepārskait paši cietušie, bet iedod šos datus krāpniekiem, kuri cenšās pēc iespējas ātrāk iztukšot jūsu kontu. Attiecībā par romanas krāpniecību, es teiktu, ka to varētu pielīdzināt investīciju krāpniecībai, jo drīzāk nu šeit ir lielāka summa apmēra. Tātad šeit mazliet par vecumu, par dzimumu grupām. Varētu norādīt, ka cietušo dzimumu nav būtiski atšķirības. Vienlīdz cieši gan sievietes, gan vīrieši, lai gan investīcija krāpniecībā vīrieši nedaudz cieši gados jauni, un sievietes vairāk cieši zaudējumu sākot no 60 gadiem. Un kā rāda statistika, tad telefonu krāpniem gadījumā ir mazliet savādāk, mazliet vairāk cieši sievietes, kas ir jaunākas gados. Toties, ja mēs skatāmies uz romanas krāpniecību, tad principā šeit ir tikai sievietes, izņemot pāris atsevišķus gadījumus, kur ir apkrāpti arī vīrieši. Par ģeogrāfiju nodarbošanos. Ģeogrāfiskā ziņā gadījumi ir izplatīti par visu Latviju, vairāk koncentrējoties apvidos ar lielāku iedzīvotāju skaitu un lielās pilsētās. Protams. Par nodarbošanos, ja pretēji iepriekš uzskatītajiem un veicot cietušo padziļinātu izpēti, var secināt, ka cietušie bieži vien ir ļoti izglītoti cilvēki, kuri zin, kā rīkoties ar naudu un tamlīdzīgi. Starp šīm profesijām bieži vien ir grāmatvieši, uzņēmēji vadītāji, deputāti, ārsti, pat zinātnieki, ja? Protams, arī skolotāji un citas profesijas pārstāvji. Minēšu jums pāris tipiskākās investīciju krāpniecības pazīmes, mēģiniet tā sasaistīt ar manis pirmo stāstu par Andri. Tātad vienmēr ir vilinošas reklāmas, aizdomīgas tīmekļa vietnes, ir ļoti uzstājīga persona, viņa nāk ar jums sadarboties, labākais draugs, zvana vakaros, ja nesadarboties, ir agresīva. Atcerieties, ka bezmaksas nauda neeksistē, runā tikai krīviski, ja pārējāt uz sarunu latviski, tad principā saruna izbeidzās. Izmanto tādas lietas kā Skype vai WhatsApp, ko neizmanto licencēti tirgus dalībnieki,
un piedāvā veikt investīcijas jūsu vietā, izmantojot attālinātās vadības programmas, ja banindeski, kas ir ļoti bīstami, jo tad piekļūst jūsu iekārtā. Kā atpazīst investīciju krāpšanu, vēl nauda ir jāpārskaita uz virtuāliem maciņiem, virtuālo valūtu maciņiem vai nesaistītām personām. Jūs izmantojat arī demo versijas, kur, protams, no sākuma ir grūti atpazīt, bet pēc tam jūs saprotat, ka jūs esat principā spēlējies ar naudu. Nav skaita kontakta informācija pieejama, netiek noslēgts investīcija līgums, tikai līgums par mājaslapas lietošanu, ja, kas arī nav normāli. Un reģistrācijas adrese ir ārpus Eiropas Savienības, bieži vien tās ir kaut kādas Indijas vai Klusie okeāna salas. Kā atpazīt telefonu krāpnieku? Pirmkārt, tas viennozīmīgi nepazīstams numurs. Protams, arī krāpnieki var kopēt jūsu bankas numuru, bet parasti tas ir nepazīstams numurs. Runā krievu valodā, ja pārēsiet uz latviešu valodu, saruna izbeigsies. Protams, arī izliekās par bankas vai finanšu iestāžu pārstāvi. To ir grūtāk, kā teikt, uzreiz identificēt, bet tas jāskatās no savas konteksta. Lūdzu, izpaust jūsu datus. Ja? Tā ir pirmā pazīme, kad iedegās sarkanā lampiņa, ka nevajadzētu nekādus datus izpaust un ievadīt pēc kādu trešo personu lūguma PIN kodus jūsu iekārtās. Ir ārkārtīgi uzstājīgi, nepiekrīt noraidījumam, visu vajag to viņu tagad. Protams, mudina rīkoties steidzīgi. Un kā atpazīst romans krāpniecību? Nu, šie scenāriji ir diezgan līdzīgi vienmēr. Lielākoties nezinām personu, kur uzsāka saraksti, atrodas kādā citā valstī, viss sākās ar saraksti, kādā sociālā tīklē pārēt uz e-pastu, krāpnieki laika gaitā iemanto uzticību, sola drīzumā atbraukt, un tad, protams, rodās problēmas, kā iepriekš minēja. Un krāpnieks, šis krāpnieks, ja viņu var teikt, viņš ir kā princis baltā zirgā, ģimenisks sūta, kā teikt, fotogrāfijas, laba izglītība, pretimnākošs, gudrus dāvanas sūta. Ja. Saruna vienmēr notiek bez video formāta. Var it kā nosūtīt fotogrāfijas vai fotogrāfijas, kas ir tikko uzņemtas, bet tās nav bieži vien viņa fotogrāfijas, viņa izņem no sociāliem tīkliem, citu personu fotogrāfijas. Vienmēr atrodas ārpus savas mītnes valsts, ir daudz komandējumi. Sora ierasties ciemos un rezultātā rodas pēkšņi problēmas. Tātad, kā rīkoties? Parasti aicinām šos krāpniekus salīdzināt ar krāpniekiem uz ielas. Un tad es jau pajautātu, vai šādam nezinām personām uz ielas jūs brīvi atdod savu naudu. Nu, situācija elektroniskajā vidē ir identiska. Ja? Un kā sevi pasargāt? Ir trīs galvenie principi, kurus mēs aicinām ievērot. Ir apstājies vienmēr, pārbaudi un aizsargā. Un ar apstājies mēs saprotam, atvelt laiku, lai rūpīgi apsvērt lēmumus. Jums nav uz sekundi, uz minūti jāpieņem lēmumu par būtiskām investīcijām, jo bieži vien tas viss sākās ar vairāku 100 eiro maksājumiem. Visu izvērtē kritiski un pārunā, ieteicams arī situāciju pārunāt ar draugiem vai tuviniekiem, jo tādā gadījumā jūs sapratīsiet, ka esat iespējams iesaistīts krāpniecībā. Un kā šodien atgādina vairākas reizes, banka nekad jums nezvanīs un nelūks apstiprināt jūsu identitāti vai datus. Un vienmēr visu informāciju pārbaudi. Attiecībā par investīciju krāpniecību pirms investē, pārbaudi informāciju par šo uzņēmumu mūsu mājaslapā. Noraidīt un ignorēt visus pieprasījumus ir pareizā rīcība. Ja jums kāds kaut ko pieprasa, jums ir tiesības atteikties. Ja? Tā nav piespiedu kārta. Un pirms kādam pārskaita lielu naudas summu, vienmēr septiņreiz pārbauda šo personu, vai tā ir tiešām tā persona, par kuru viņu uzdodas. Un visbeidzot, aizsargās sevi, aizsargās savu sensitīvo informāciju. Ja ir aizdomas, ka esat iesaistīti krāpniecībā, jums jāziņo valsts policijai, un ja ir aizdomas, ka tiek izmantot jūsu kartes vai jūsu bankas dati, nekavējoties sazināties ar banku, lai banka jums palīdzētu tikt uz šo situāciju galām. Un visbeidzot, es vēlos jums īpaši vērst uzmanību arī par to, ka par jauniešiem, lai gan šodien es nepieskāros naudas muļķu problēmai, jauniešu vidū taču ir īpaši vēlos vērst uzmanību uz to, ka par naudas muļķiem visbiežāk kļūst jaunieši, kas ir dzimuši plus mīnus ap 2000. Gadu. Un naudas muļķis būtībā ir pielīdzināms labi zināmiem narkotiku muļķiem, jo abos gadījumos tā ir organizētā noziedzība, kur nepazīstams personas piedāvā jauniešiem pāris 10 vai pāris 100 eiro izmantot jaunošu kontu, lai tajā akumulētu summas, kuras tad jaunieši pēc tam izņem ārā no bankomāta un atdod šiem krāpniekiem. Banka šos gadījumus identificē ļoti viegli un ātri, ka rezultātā lieta nonāk policijā un tiesā, kas piespiež sodu.
naudas sodu, piespiedu darbu vai pat bargākā gadījumā cietumsodu, jo tā ir organizētā noziedzīga. Pēc šīs sodāmas jaunieši principā ir sabojāta turpmākā dzīve un karjera, jo tā un arī reputācija, jo sodāmas dēļās nevar strādāt tādās profesijās kā advokāts, ja tiesnesis, amatpersona vēl kaudzi amatos. Ir zināms, ka tiesa šādā veidā notiesājusi jau vairākus desmit jauniešus Latvijā. Un tāpēc es aicinu, esiet vērīgi un iespēju robežās runāt ar jauniešiem par šo problēmu. Neesiet naudas mūks.